Liliju un biškrēsliņu smaržas pilnajā vasaras pilnbriedā Latgales kultūrvēstures muzejā Rēzeknē tika atklāta skaista un bagātīga gleznu izstāde, kurai tās autore, gleznotāja Ģertrūda Zēle, devusi simbolisku nosaukumu – Atgriešanās. Sveikt mākslinieci bija atnācis kuplas pulks viņas daļredes cienītāju un jaunības draugu, jo Ģertrūda Zēle pirmos soļus mākslā spērusi tieši Rēzeknē. Tiešām mums ir tāda saviņojoša un patīkama sajūta, ka pirms tik daudz gadiem, tagad jau jāsaka, tā māja ir vēsturiskā visa muzeja ēku korpusa ēka, kurā vienlaikus tad atradās vienā stāvā muzejs un otrā stāvā jaundibinātā Rēzeknes mākslas vidusskola. Un 62. Gads, kad jaunā skaistā Ģertrūda ierodas Rēzeknē un sāk šeit savas mākslas gaitas. Izstādē apskatāmi gan portreti, gan ziedi un vizuālās kompozīcijas. Vairākas gleznas tapušas Indijas un Parīzes apmeklējuma iespaidā. Gleznas valdzina ar savu spēku un emociju bagātību, it sevišķi mākslinieces vecāku portrets, jo garīgās saites ar dzimto Naujeni, ar Latgali, māksliniecei, nu jau rīdziniecei, nav spējis pārraut nekāds galvaspilsētas vai pasaules pilsētas spožums. Tā par Ģertrūdas Zēles daļradu izstādes katalogā saka mākslas zinātniece Baiba Magdalēna Egli. Ģertrūdē katrs solis, ko viņa ir mākslas ceļā spērusi, ir bijis gan iekšējas nepieciešamības dzīds, gan sastopoties ar pretestību pārvarams. Šī te izstāde neapšaubām prasa iedziļināšanos un ļoti nopietna attieksme. Man liekas, ka viņa spēja cilvēku piepildīt un ne jau pa velti viens otrs ar astrām acīs ir skatījies. Jo tas ir kaut kas vērtīgs. Te tev tiešām ir daudzas tādas bildes, kurā kādreiz Soikāns Juris Leica līdz koču bradzenā. Arī pati Ģertrūda Zēle nebija ieradusies bez dāvanām savai jaunības pusē. Īpašu velti saņēma Ludzas Jūra Soikāna mākslas pamatskolas mazie audzēkņi, muzejas kolnesēta saņēma Franča Trasuna, bet Rēzeknes mūzikas vidusskola komponista Jāņa Ivanova portretu. No kurienes mākslinieces smēlusi šo spēku savā mākslā dāvināt prieku? Es domāju, ka tas ir saistīts ar Latgali kā tādu, ar to gaisu, ar to zemi, jā, ar to ūdeni, no kā mēs barojamies, no tām puķiem, no tām bitēm. Es domāju, tur tas spēks ir. Vai ir kādi vārdi, kāds novēlējums, kuru jūs ar šo izstādi gribējāt pateikt Latgales cilvēkiem, Rēzekniešiem? Man gribētos, lai tās vērtības nepazūd, lai mēs neskrietu modē līdzi, jo mode nāk un aiziet. Bet pamatvērtības paliek. Sauc mani atkal mājās pasaules staigātāju. Tā izstādes apmeklētājiem līdz dziedāja arī pati māksliniece. Ģertrūdas Zēles gleznu izstāde Rēzeknē apskatām vēl līdz 28. augustam.